Latvijas 95. dzimšanas dienā tu TV pavisam patriotiskā noskaņojumā devās uz brīvības laukumu, lai iedegtu svecītes par brīvības nesējiem un noskaidrotu, kā tukumnieki pavada 18. novembra svētkus. Kādēļ jūs esat šovakar šeit atnācis? No, kur tad citur liet šo? Tikai kur tauta ir. Vai jūs nolikāt svecīti? Noliku. Ar kādām domām jūs to darījāt? Es ar gaišām visu katru gadu nāku un noliku svecīti. Un ko jūs novēlētu Latvijai 95. dzimšanas dienā? Latvijai, lai Latvija plaukt un zeļ. Vai iededzinājāt svecīti? Iededzinājām vesels trīs. Ar kādām domām jūs to darījāt? Vai domājāt par Latviju tajā brīdī? Latviju domāju, jā. Ko jūs? Svēts noskaņojums par vecstāviem, kas izcīnījuši brīvību. Ar ko Latvija var lepoties šodien? Ar to, ka viņi ir Latvija, ka viņi ir savu brīvību. Daudz par to cīnās. Un ko jūs Latvijai novēlētu 95. dzimšanas dienā? Nu, sagaidīt 100, 200 un tā tālāk. Devāmies arī uz kultūras namu baudīt brīnišķīgu koncertu, kurā ļautis uzrunāja tukumu novada domas priekšsēdētājs Juris Šulcs un translācijā valsts prezidents Andris Bērziņš. Pasākumā tika pasniegta tukuma novada domas balvas, atzinības raksti, kā arī tika atskaņot komponista Rihārda Zaļupas oratorija Maize, arī man Ziedoņa vārdiem. To izpildīja dažādi kori, solisti Elīna Šimkus un Andris Lapiņš, diriģents Jānis Ozols.